Jau tulīt uz supernovas skatuves kāps Edgars Kreilis, jaunais dziedātājs un komponists, starp citu trīs meitu tēvs, ir redzēts dažādos Latvijas dziedāšanas konkursos, tā skaitā nu pat notikušajā Latvijas X-faktorā. Arī konkursā Supernova Edgars piedalās otro reizi, solo karjerai nopietni sācis pievērsties tikai pirms gada, taču jau paguvis ierakstīt vairākus singlus. Dziesma Younger Days ir tapusi sadarbībā ar producentu Kasparu Ansonu, bet vārdu un mūzikas autors ir pats Edgars. Dziesma stāsta par bērnību, kad katrs notikums vienalga pozitīvs vai pamācošs devis mums pieredzi, lai mēs kļūtu par tiem, kas esam tagad. Younger Days –